Satversmes tiesā vērsās uzņēmuma Bite meitas uzņēmums, kuru lietošanai reiz pirms vairāk nekā 14 gadiem pēc pieprasījuma bez maksas piešķirtas radiofrekvences, konkrēti tādas, kuras tagad palīdzētu uzņēmumam attīstīt 5G tīklu. Problēma – meitas uzņēmums Unistars tās nedrīkst nodot izmantošanai pat savam mātes uzņēmumam Bite, jo līdz šim bija noteikts, ka to, kas piešķirts bez maksas, tālāk nodot nedrīkst. Satversmes tiesa lietu skatīja jau kopš pavasara un nu lēmts, ka norma ir jāmaina, un tas ir sabiedrības interesēs. Radiofrekvenču spektrs ir unikāls, ierobežots, publisks resurss, kas paredzēts radiosakariem. Un sabiedrība ir ieinteresēta tajā, lai šis radiofrekvenču spektrs pilnībā tiktu efektīvi izmantots. Pēc būtības radiofrekvenču jautājums vēl nav pilnībā atrisināts. Tagad Satversmes tiesa ir uzdevusi līdz nākamā gada 1. Janvārim Saeimai sagatavot jaunu regulējumu, kā tad var uzņēmumu savā starpā nodot radiofrekvences arī tās, kuras iegūtas bez maksas. Šī lieta varbūt ir specifiska ar to, ka vienlaikus ir gan tiesību jautājumi, gan ļoti specifiski tehniskas dabas jautājumi. Satversmes tiesa atzina, ka šī izšķiršanās ir konceptuāli jāizdara pašam likumdevējam. Šis regulējums tomēr paliek kādu laiku vēl spēkā, dodot likumdevējam saprātīgu laiku jauna tiesiskā regulējuma izstrādāšanai. Uzņēmumā Bite saka, ka izmaiņas jau gadiem mēģināja panākt dažādos veidos un līdz šim bez panākumiem. Mobilo sakaru nozarē, kurā konkrēt trīs vadošie uzņēmumi, tas negodīgu pārsvaru nedos. Pārējie paši jau ilgstoši pārvalda sev piešķirtās frekvences. Dabiski, ka tas konkurence nemaina, jo jau tagad grupas uzņēmumos ir iespēja izmantot šīs frekvences. No klientu skata punkta regulējums neko nemainīs, tikai to, ka mēs kā uzņēmums varēsim strādāt efektīvāk. Skaidrs, ka laika gaitā tas dos labumu arī klientiem. Satversmes tiesā norāda, ka nevarētu izveidoties situāciju, kurā kāds uzņēmums tagad varētu par milzu naudu tirgot radiofrekvences, kuras iegūst bez maksas un nav izmantojis, jo tiesības uz frekvenču izmantošanu tiek pārskatītas katrus 5 gadus. Tāpat arī Satversmes tiesas spriedums negarantē, ka ik viens komersants varēs savas tiesības brīvi nodot tālāk, jo tās būs atkarīgas no Saeimā pieņemtā regulējuma un regulātora vērtējuma par katru nodošanas pieprasījumu. Dāvids Frenenfelds, Mihails Skrepkins, Latvijas televīzija.